Kad saņemti Ziemassvētku pabalsti, tad apņēmīgākie seniori no aprūpes centra Selga brauc uz pilsētu iepirkties. Savukārt pansionāts Sirmgalvis uz pilsētu brauc reti. Ziemā vispār tīpat kā neiziet no telpām. Ir slidenis un augsts. Vienīgais, kas iepriecina, tie ir svētku koncerti, kad uz pansionātu atbrauc mākslinieki. Un ko jūs 24. Datumu vakarā darat, kad pie glicerī pasēžat visi kopā, jeb kad televizoru paskatāties? Mēs jau skatāmies televizoru, šeit mums ir televizoru telpa, katrā stāvā, tas tā ir domāts, vai ne? Nu, un arī, teiksim, istabā, kam ir televizors var pasēdēt, bet tā kopē tieši tādī vakarā, nē. 140 iemīnieki, tas jau ir diezgan daudz, bet, nu, kā zināms, jau rindas mums ir uz vietām, un arī tagad pansionāts ir būtībā noslogots, ir pāris brīvas vietiņas, kuras ir, zināms, sociālam dienestam, un tad rindas kārtībā jau cilvēku nāks pamazām. Sociāla dienestā tātad ir rinda, vai jūs zināt, cik cilvēku gaida? Aptuveni 5 cilvēku, un es zinu, ka vēl no novada varētu būt, jā, kāds. Kādreiz bija cilvēki bez piederīgajiem. Tagad, manuprāt, tomēr vairums ir cilvēki ar piederīgajiem. Jā, tieši tā es varu pateikt. 6 pēdējā cilvēki, kur mums ir ienākuši, kuri piederīgie pat maksā par pakalpojumu, bet mēs arī tomēr savus vientuļos pensionārs un iedzīvotājs, nu, viņiem ir tomēr priekšroku, un ja viņiem ir nepieciešams šis pakalpojums, mēs to sniedzam. Svētku laikā pansionātu apmeklē arī Ventspils pilsētas mērs Aivars Lembergs, kurš atzīst, ka paša mammai jau drīz būs 90, un labas veselības pamatā ir kustēšana un darbošanās. Pilsētas galva izstāstīs jaunumus, kas Ventspilnieks gaida turpmākojos attīstības projektos, dāvanu dalīšanā palīgos aicināja Rūķi. Un tikmēr Selgā izskanē svētku koncerts. Ventspils aprūpes centrs nevar uzņemt visus gribētājus. Rinda izveidot jau nākamajiem 2 gadiem. Šobrīd aprūpes namā ar nosaukumu Selga uzturas 138 iemītnieki. Personālu gan gribētos vairāk, jo intensīvās nodaļas aprūpe ir smags darbs. Tomēr nered cilvēks, kas vientuļ dzīvodams, jau iegūlies slimības gultā, tieši aprūpes centrā atkal sāk staigāt. Tādus gadījumus zina stāstīt aprūpētāji. Ir nepieciešams arī cilvēku paša vēlme, paša griba kaut ko mainīt, celties un kustēties, bet teikšu tā, ka mums ir ļoti laba komanda, kas strādā, un tikai komandas darbs var cilvēku piecelt uz kājām guļošu. Tas ir sociālais darbinieks, sociālais rehabilitētājs, visi aprūpētāji. Mēs piesaistām masieri, piesaistām ergoterapeitu. Un tikpat arī ļoti cilvēki ieguļās gultās, ja varbūt viņi ir vieni un vientuļi, un tas noteikti būtu ātrāk, ja viņiem nav tās socializēšanās, vai ne? Jā, tieši tā, un mēs to tā kā neļaujam, varbūt esam citreiz ceļam to cilvēku un viņam liekam to darīt, bet tāpēc, lai viņš neiegultos, jo arī tad ir aprūpe ir smagāk. Šobrīd situācija ar iemītniekiem mainās. Vairumam ir piederīgie, kas par šo pakalpojumu ir gatavs samaksāt nopietnu naudas summu. Tomēr joprojām priekšroka tiek dotas sociālā dienesta rindām, kas izmaksas sēc no iemītnieku pensijām un pašvaldības budžeta. Vai tās izmaksas ir dārgas, vai viņas paaugstinās ar laiku? Kā tas ir? Jā, šogad mums paaugstinājās izmaksas, tāpat kā visur citur. Es domāju, ka lēts pakalpojums šis nav, bet rēķino to, ja mājās cilvēks ir jākop, jāgroza, jāmāc viņam staigāt un visā citādi jāprūpē, jāpieskata, jā, tad arī mājās pakalpojums neizmaksāt lētāk. Mums ir diferencēts izmaksas tiem, kas patstāvīgi vēl kaut ko var izdarīt, tiem ir mazāks, apmēram 420 eiro mēnesī, un intensīvās aprūpes nodaļā, tur ir 480 eiro mēnesī, bet tai skaitā 90% pensijas aiziet par pakalpumu un pārējais ir jāpiemaksā. Šogad Ziemassvētko zālē pulcējās vairāk Sirmgalvju, jo bērnu aprūpes centrā bija mazāk. Piedaloties dažādās sociālajās programmās, bērni pēc veiksmīgām intervijām brīvdienās devušies uz Amerikas Savienotajām valstīm. Ziemassvētki tika sagaidīti viesģimenēs. Savukārt pašu pansionātu jaunajā gadā sagaidīs pārmaiņas. Tiks izbūvēts jauns un ērts lifts, kā arī kosmētiskais remonts otrajā stāvā padarīs telpas mājīgākas. Gonda Porniedziņa, Žudziņš, Kurzemes televīzija.